Apjomīgie elektroenerģijas piegādes atjaunošanas darbi šodien prasījuši arī cilvēku upuri. Lūstošs koks netālu no Līvāniem nāvējoši traumēja kādu augstsprieguma tīkla darbinieku. Sarežģītajos darba apstākļos Latvenergo speciālistiem šodien izdevies gandrīz 100% atjaunot elektrības piegādi Līvāniem. Taču ar faktu, ka tas notika tik ilgi un ka joprojām daudzviet Latgalē nav atjaunota normāla dzīve, neapmierināti ir vairāk pašvaldību vadītāji. Lai noskaidrotu situāciju uz Daugavpils, šodien devās gan ekonomikas ministrs, gan Latvenergo šefs. Brīžiem amatpersonas tā iekarsa, ka lūdza žurnālistus atstāt telpas. Turpin kolēģi no Latgales televīzijas. Griežās jau cilvēki pie pirmā, kuru viņš var sasniegt. Un tas, ko mums nākas uzklausīt par valsti, valdību, Latvenergo un par mūsu algām un par mūsu labklājību, es domāju, televīzijā tas būtu ļoti garš pīķi dienas garumā. Tā raksturo pašreizējo iedzīvotāju attieksmi elektropadevis atjaunošanā Rēzeknes novada domas priekšsēdētājs. Pašvaldību vadītāji Latvenergo pārmet komunikācijas trūkumu un to, ka netiek iesaistīti visi iespējamie resursi elektropadevis atjaunošanā. Tas, ka Rēzeknes novadā strādā 50 brigādes, ir nepietiekams cilvēku skaits. Rēzeknes novada domas priekšsēdētājs uzsver, Latvenergo klibo ne tikai komunikācija, bet arī darba organizācija. Nevis, teiksim tā, pompozi parādīt to vienu helikopteru. Jā, tas ir tā laba lieta, bet šī lieta neatrisinās problēmu. Ir vajadzīgi fiziski cilvēku darbs, meža izstrādātāju darbs un tikai tad elektromontieru darbs. Tas ir pilnīgi absurds, ka tiešām samontē līniju, lai arī redz, ka blakus tas koks tūlīt nogāzīsies. Pašvaldības vadītāja neapmierinātība ir pamatota. Vakar Rēzeknes novadā tikai trijos pagastos no 25 bija daļēji atjaunota elektrība. Šajā nedēļā bija jāsāk strādāt novada profesionālajām skolām, taču tās ir slēgtas. Bērnudārzi nestrādā, vai nu ir aizsalis ūdens, vai nav iespējams ēkas apsildīt. Līdzīgā situācijā ir arī Līvānu novada iedzīvotāji. Uz otro datumu Līvāno 100% visā teritorijā, gan pilsētā ar 11 tūkstoši iedzīvotājiem, gan pagastos, kur ir apvienojuši Turku, Sutru, Rožupes, Jersikas pagasti, pilnībā nebija elektrības, 100%, varbūt kur no maliņas kaut kur. Un tā bija ārkārtas situācija. Jā. Labi, liels paldies, kur tad mēs tam patlaikam. Pārtraucot Līvānu novada domas priekšsēdētāju un neļaujot izteikties pārējiem pašvaldību vadītājiem, ekonomikas ministrs manāmi satraukts lūdz žurnālistus atstāt telpu, lai tālāk viņi varētu sarunāties aiz slēgtām durvīm. Pēc stundu ilgušām sarunām pašvaldību vadītāji ir pārliecinājuši ekonomikas ministru, ka elektropadevis atjaunošanā jāiesaista papildus spēki, pirmkārt meža izstrādātāji. Galvenā problēma, lai operatīvi tiktu priekš, ir mežstrādātāju brigādes papildus piesaiste situācijas atrisināšanai. Mēs vienojamies, ka tiks piesaistīts vietējās un, ja būs nepieciešams arī no pārējās Latvijas tieši mežstrādātāju brigādes, tad to mēs uzskatām šādā veidā tieši koku nogāšanu no vadiem varētu tikt tā kā ātrāk veikt. Otra lieta no valdības puses, mums ir divas galvenās lietas. Pirmkārt, juridiskā bāze tam, lai šie te stigām blakus atradušies koki, kur krīt uz vadiem un kur bieži vien nav, teiksim, tiesības viņus cirst, valdība dod operatīvā veidā, teiksim, risinājumu, lai to varētu darīt. Otrs ir stigu platums, lai to varētu, teiksim, paplašināt bez skaļas skaņošanas. Tikšanās laikā panākta vienošanās, ka atbildīgie Latvenergo nodaļu darbinieki katru dienu stihijas laikā līdz pulksten 19. Sniegs informāciju pašvaldībām par situāciju, veicamajiem darbiem un prognozēm. Ekonomikas ministrs apliecināja, ka nākotnē tiks domāts arī par traša drošības joslu paplašināšanu. Lāsma Zute, Vitālijas Duda Renoks, Latgales reģionālā televīzija.